Dievs, mans dievs bija sports, treniņi, spēles, brīvdienās sacensības. Iet uz draudzi svētdienā? Nu nē, tā jau tikai divas brīvdienas nedēļā. Kā var vienotām ziedot, lai iet uz draudzi? Un vēl jau arī vajag atrast laiku, lai brīvdienās aizbraukt uz laukiem. Ar mani viss bija kārtībā. Darbs, tusiņi, sports, sieva, bērni, šādi tādi grēciņi. Nē, nu nebija jau tā, ka vienmēr viss notiktu labi un kā man gribētos, bet kā jau visiem, visi mēs ejam cauri šādām dzīves situācijām. Godīgi? Tieši tās bija tās reizes, kad es iedomājos par Dievu, bet es nebiju gatavs neko savā dzīvē mainīt. Nu un kas par to, kad bija nesavaldīgs, varbūt brīžiem agresīvs, nebija man īsta draugu, nemācēja veidot attiecības ar sievu, vai es viens tāds grēcinieks, kuram vajag glābēt. Gan jau tikšu galā. Tāda doma noteikti ir ienākusi prātā arī tev. Esmu savs dzīves saimnieks. Ko gribu, to daru. Kā gribu, tā rīkojos. Bet nesanāca. Nevarēju noturēt to, kas bija manās rokās, savu dzīvi. Dievam ir svarīgs katrs cilvēks, arī tas, kurš viņam ir uzgriezis muguru un uzbūvējis sev dzīves troņus un domā, ka viņš pats tiks ar visu galā. Ziniet, kas mainījās manā dzīvē, ka pieņēma Jēzu par savu kungu un atdeva viņam savu dzīvi? Ne jau sieva, bērni vai cilvēki man riņķī, bet mainījos es. Šodien es esmu pavisam cits cilvēks, drosmīgāks, atvērtāks, mierīgāks, ticības pilns un paļāvības uz savu kungu. Es nebaidos kļūdīties, es nebaidos, ka nespēšu vai nevarēšu. Kā es varu būt tik pārliecināts? Tāpēc, ka man ir vislabākais treners. Treners, kurš zina šo spēli, treners, kurš pārzina laukumu, treners, kurš zina spēles sākumu un kā tā beigsies. Jūs jautāsiet, kā tad ar sportu? Viss kārtībā. Starp citu, man ir arī ļoti forši draugi. Kuras viņus ieguva? Draudzē. Jā, jā, jūs nepārklausījāties. Svētdien, es un visi mani ģimene, mēs esam draudzē.